2015. Gadā Latvijas uzņēmumu apgrozījums sarucis par 0,84%, savukārt kopējā peļņa pēc nodokļiem ir augusi no 1,84 miljoniem eiro 2014. Gadā līdz 2,2 miljoniem eiro pagājušajā gadā, liecina Latvijas biznesa gada pārskats 2016 dati. Ņemot vērā aizvadītā gada tendences, eksperti norāda, ka uzņēmumu apgrozījuma samazinājums būs vērojams arī šogad. Ja mēs skatāmies uz 14. 15. Ja, tad tur bija vērojams apgrozījuma samazinājums uzņēmumiem. Ja, un, teiksim, pēc pirmā pusgada arī uzņēmēji aptaujājām, ja, tad šīs tendences nav mazinājušās. Ja, tā kā šogad mēs varam sagaidīt arī apgrozījuma kritumu uzņēmējdarbībā, ja, apmēram par kādiem 2%. Ja. Kas ir labā ziņa no uzņēmuma puses? Ja, peļņa rentabilitāte uzņēmumiem ir palielinājusies aizvadītajā gadā. Uzņēmēji šajās apstākļos, kad ir pietiekami stabila ekonomika, ir iemācījušies efektīvāk strādāt. Līdztekus uzņēmumu firmas LV apkopotajiem datiem Latvijas biznesa gada pārskatā 2016 iespējams iepazīties ar vairāk nekā 100 asociāciju un vadošo uzņēmumu ekspertu komentāriem par aizvadīto gadu. Tie atklāja, ka arī uzņēmēji piesardzīgi prognozē izaugsmes rādītājus 2016. Gadam. Viens būtisks iemesls tam ir faktiski Latvijas ekonomikas pārmērīga atkarība no Eiropas fonda finansējuma, kas pēdējos gados ir sarucis un šogad tajā skaitā. Protams, ir papildus dažādas ģeopolitiskās lietas, kas aizvien ietekmē uzņēmumu attīstību. Tagad jāatzīst, ka pozitīvi ir tas, ka uzņēmumi tomēr ir sapratuši, ka viņiem beidzot kaut kāda tā naivā ticība neizsmeļamajiem Krievijas tirgumi ir laikam beigusies un pat transporta nozare ir sarosījusies meklēt jaunas kravas Āzijā un citur. Te savukārt atkal lieta, ko varbūt uzņēmēji sagaida nedaudz no valsts palīdzības ir, un tas arī, nu, lai arī nākotnē turpinātu attīstību un spētu šos jaunos tirgus meklēt, ir palīdzība noturēties šajos tirgos. Līdztekus valsts atbalstam noturēties jaunatrastajos eksporta tirgos uzņēmēji sagaida arī konkrētus soļus uzņēmējdarbības vides sakārtošanā. Un šeit mēs runājam par tiesiskumu, par tiesu sistēmu, par maksātnespējas procesiem, par likumdošanas sakārtošanu saistībā ar uzņēmējdarbības vidi un konkrēti, piemēram, par publisko iepirkumu likumiem, par intelektuālo īpašumu aizsardzību. Tie ir tādi virkne juridiskas dabas jautājumi, kuri ir jāsakārto, lai veidot prognozējumu uzņēmējdarbības vidi. Latvijas biznesa gada pārskats ir apjomīgākais Latvijas tautsaimniecības apskats, kurā tiek izvērtēta uzņēmuma darbības rādītāji pēc gada pārskatu datiem, un tas aptver uzņēmumus, kas nodrošina 98% no kopējā neto apgrozījuma.